Sveicināti skatītāji, esat laipni lūgti raidījumā nākotnes medicīna. Mans vārds Mārs Revalds, un šodien mēs runāsim un arī darīsim saistībā ar ļoti svarīgu cilvēku orgānu, kas ir aknas. Tad runāsim, kas viņas tādas ir, ko viņam var darīt. Mums būs iespēja pašķirstīt vecas grāmatas un aplūkot dažus attēlus. Un sākumā, lai tas būtu veiksmīgi, esmu aicinājis studijā divus izcils ārstus. Inesi Laganovsku, kas ir radiologs diagnosts no uzņēmuma Vizuālā diagnostika, kas ir veselība VC4 meitas uzņēmums. Un Kaspars Stepānovs, arī radiologs diagnosts, arī invazīvais radiologs, tas ir arī tāds, kurš veic dažādas mazliet, tāds tā kā arī ķirurģiskas manipulācijas. Un jūs, kolēģi, esat tad ļoti pieredzējuši dažādu orgānu izmeklēšanā, dažādām metodēm. Bet, Ines, vai es varētu jums sākumā vienkārši pajautāt, jūs varētu tā populāri izstāstīt, kas tā saknas tādas ir, kāda tā viņām ir nozīme mūsu organismā? Nu, te laikam būtu vieta atgādināt skolā sen gūtas mācības par to, ka aknas tas ir viens orgāns, kas lokalizēts mums aiz ribu loku labajā pusē. Un patiesībā ir mūsu bioķīmiskā laboratorija. Faktiski tas nozīmē to, ka visi procesi, kas mūsu organismā notiek, tiek tieši vai netieši ietekmēti un atkarīgi no aknu funkcijas. Nu, tieši tāpēc arī ir tik svarīgi uzturēt aknu veselību. Nu, pie mazākajām šaubām par vai saslimšanu vai attiecīgi kādām sūdzībām, nu, veikt aknu izmeklēšanu. Vai nu ar metodiku, vai nu ar attāldiagnostikas metodēm, vai laboratorā metodēm, visādi. Tas, kā jūs redzat labajā sānā, tad ja cilvēki saka, ka tas ir cilvēks ar aknām, tad tās aknas jāmeklē ir labajā pusē, es saprotu, ja, un nu, mums bija iespēja te pašķirīt vecas grāmatas. Es te atradu vecajos anatomijas atlasos, kā tās aknas izskatās. Viņas izskatās šādi, viņām ir divas, ja, tad divas daivas. Daivas, jā. Un vēl ir žultas puslis, tas ir saistīts ar aknām, bet nu tā ir tāda neatņemama sastāvdaļa, jo žultas puslis tas ir žultas kolektors un aknās ir žultas vadi. Tātad šeit tiek producēta žultas, ir fermenti, kas palīdz gramošanas procesā. Tas ir visi tāda viena liela sistēma, arī aizkuņu dziedzeris šeit ir iesaistīts. Tā kā nevar teikt, ka tikai aknas un vienīgi varētu būt izolēti par kaut ko atbildīgs. Tas viss ir tāds viens veselums, viens kopums. Tad ir ļoti svarīgs orgāns, un ja mēs tā skatāmies par tām aknām, kas mums jāsaudzē, tad kas tad ir lielākais ienaidnieks tām aknām beigās? Nu, vislielākais un vispopulārākais ienaidnieks laikam jau tomēr ir alkohols. Aha, lūk, šeit ir tāpēc, mums tāpēc arī šeit ir šis te attēls, un tad alkoholam nē, tas jau no kopš padomu laikiem ir šī te bilde, bija sastopama daudz, kur arī vienā no mūsu filiālas tūlītes telpām mēs esam eksponējuši šo te vērtīgo bildi. Nu, lūk, bet mums arī ir īsta saknes šeit, un tās gan ir cūka saknes. Kolēģi, tā ir taisnība, ka cūka ir cilvēkam, nu, tā orgānu ziņā visradnieciskākais dzīvnieks, un aknes ir līdzīgas cilvēku aknām, tā ir taisnība. Nu, visnotaļ, savā laikā bija ļoti populāri mācīties cilvēku anatomiju, sākot ar to apgūt, kāda tā ir cūka. Tad ir kaut kāda līdzība, jā, starp šo attēlu un to, kas jums tur ir. Jā, ļoti bieži ārsti arī, ja viņi mācās kaut kāds ievieš jaunas metodas, viņi sākumā izmēģina procedūras uz cūkām. Tā, tā taisnība. Nu, tad jūs arī mēģināsiet kaut ko, Kaspar, jā, bet mēs jums dosim vārdu mazliet vēlāk. Daktora Laganovska, tomēr tā, ja mēs par tām aknām interesējamies, kādā veidā mēs viņus izmeklējam, kādas ir tās izmeklēšanas metodas? Izmeklēšanas metodas ir visdažādākās, un tas ir visnotaļ tāpēc, ka patiešām aknas ir ļoti sarežģīts orgāns. Nu, savā laikā bija tikai iespējas nodot asins analīzes un pārbaudīt, kā tās aknas funkcionē un gūt kaut kādas netiešas norādes par to stāvokli. Šobrīd viens no populārākajiem izmeklēšanas veidiem taisnā attēla diagnostikas ziņā tā ir ultrasonogrāfija, kas ir patiesībā pēdējo gadu laikā ārkārtīgi uzplaukusi un attīstījusies, un ja mēs salīdzinām, nu, kaut vai pēdējos 10 gadus,
tad tas progress ir nu, nesalīdzināms. Un šobrīd sonogrāfija ieņem vienu no galvenajām vietām, taisnī, kā pirmais izmeklējums, ko mēs veicam, lai pārbaudītu aknu stāvokli. Pēc tam, protams, ir kādas neskaidrības vai nepieciešams precizēt kādu situāciju. Tad mēs nosūtam pacientu veikt kompjūtera tomogrāfijas izmeklējumu vai magnētisko rezonansi, bet tas ir atkarībā no tā, ko mēs atrodam vai neatrodam ultrasonogrāfijā. Jā, ar endoskopiem mēs gan līdz aknām laikam netiekam, bet līdz žulsvadiem laikam... Līdz žulsvadiem mēs jā. Tiekam, jā. Kādreiz arī no otras puses pamēģināt. Jā, skaidrs, bet ko tad mēs īsti meklējam? Tomēr, kāds ir tās pamat problēmas vai problēma grupas, jeb, tiksim, slimību grupas, ar kurām var saslimt aknes? Slimību grupas ir visdažādākās, tur ir ļoti plašs spektrs, sākot no tā saucamajām difūzijām saslimšanām, kas ir iekaisumi, ir hepatīti, ir galu galā arī onkoloģiskās saslimšanas, gan primārie vēži, gan metastātiskie procesi. Ir vienkārši labdabīgi veidojumi, arī dzan, kas ir precizējami un kontrolējami dinamikā. Un viens no populārākajiem saslimšanas veidiem ir žulcekmeņa slimība. Nu, tas ir tas primārais izmeklējums, kur mēs 100% varam pateikt, vai viņi ir, vai viņi nav. Tie plašākie varbūt Kaspars mums. Es dzirdēju, Kaspar, jūs teicāt, ka ir arī dažādi parazīti, kurus var atrast aknās ehinokokus. Jā, tas ir viens no biežākajiem parazītiem aknās ehinokokus, ko Latvijā arī var sastapt. Un slimnīcā mēs viņu neret redzam. Sākotnēji viņš izskatās kā veidojums, viņš ir kā tāds sakaļķojies kaut kāds, liekas tā kā audzējs. Bet tādi gadās. Cirēs viņi ir cistiski, un tā kā cistas izskatās. Cik bieži tāds atrod un kādos gadījumos tas var notikt? Ko tas cilvēks ir darījis? Kad... Precīzi statistiku es neteikšu, bet visbiežāk viņu iegūst ēdot termiski neapstrādātu gaļu. Vai medījumi vai visbiežāk medījumi? Un tad šie parazīti viņi caur zarnu traktu un asnīm nonāk aknās un tajā arī aug. Un citreiz viņi izauga ļoti liela, ap 10 centimetriem un tas dažkārt ir letāli. Jā, nu ko, nu laicīgi jāpārbauda, bet paldies Dievam metodes ir šobrīd labas un pieejamas. Nu ko, ķersimies, varbūt vērsim pie ragiem, un tad mūsu mērķis ir vairāk fokusēties, kā dr. Laganovska norādīja uz ultrasonogrāfiju vai tam līdzīgām metodēm, kuras tiek kombinētas arī dažādām invazīvām manipulācijām. Kaspar, varbūt tad darīsim tā, nu parādiet, kāda ir visdrošākā metoda, lai mēs pārliecinātos, kas tajās aknās notiek, lai iegūt kaut kādu paraugu un droši vien surīt uz laboratoriju? Jā, tāds zelta standarts ir biopsija. Tā ir tāda metoda, kad ar adatu ieduru aknā, paņem paraugu. Iekārt izskatās apmēram šādi. Šo adatu var nomainīt un tad mēs viņu uzvelkam kā ierocis. Aknā iedur. Mēs skatāmies, vai tur nav kaut kāds, piemēram, audzējs, tad mēs duram audzējās, lai paņem tieši no viņa parauga. Bet kā jūs tēmēt, lai jūs iedur tieši to, ko jūs gribat? Mēs izmantojam sonogrāfiju. Var lietot gan sonogrāfiju, gan datoru tomogrāfiju, bet visārtāk ir lietot sonogrāfiju. Šobrīd man nav, bet es parādīšu apmēram, kā tas notiek. Mēs aknās ieduram, tas parasti notiek anestēzijā. Un tad izšāvjam. Es ceru, ka pacients ir iemidzināts. Viņš parasti nejūt, jo ir anestēzija, kur ļoti labi iedarbojas. Un tad tas iegūtais paraugs, viņš ir tāds tā kā mazs tārpiņš, un šo tārpiņu tālāk liek tādā mēģinītē un sūt uz laboratoriju patologiem analizēt. Šī ir ļoti laba akana, te jau uz acu var pateikt, ka viss ir kārtībā. Nu jā, ikdienas darbā diez vai Kaspar jums ir iespēja tik tā plaši apskatīt ar saka, neabruņotu aci, tad vēlreiz pamatāt, tas tomēr ir ultrasonogrāfijas kontrolē. Jā, un šāda akna ļoti viegli nopunktēt, ka viņi ir cilvēkam parasti viņi ir dziļāk iekšā, vismaz kaut kādu 5 centimetru, divi ir jāiet līdz aknai, tāpēc vajag precīzi notēmēt. Jā, nu, ultrasonogrāfija, es saprotu, ir ļoti progresējusi. Tad, kad es vēl biju jauns ārsts, tad atceros, ka pirmie ultrasonogrāfi aizņēma gan veselu telpu, tā bija milzīga kaste. Kurā kaut kur iedabūja iekšā to pacientu, un tad notika tā izmeklēšana, un augstākais, ko varēja redzēt, tie parasti bija akmeņi, ja, vai nu nierēs, vai žulcakmenī. Kaut kādas smalkākas struktūras izšķirt praktiski nebija iespējams. Es saprotu, ka šobrīd tā aina laikam ir mainījusies. Nu jā, šobrīd var pateikt ļoti daudz, ko gan aknes struktūru, gan mēs jau
varam veikt izmeklējumus ar kontrastu vielas ievadu. Cilvēkam līdzīgi kā datora tomogrāfijā arī ievada speciāli kontrastu, ko mēs redzam ar sonogrāfiju. Un tāpat mēs varam veikt elastogrāfijas metodu, kas ir aknas blīvuma noteikšana. Jo šis blīvums mainās šāda aknā, viņa ir mīksta, bet ja ir lietots daudz alkohols vai ir, piemēram, hepatīts vai kāda cita slimība, tad akna paliek cieta, viņa var būt tik cieta kā akmens. Kādreiz varēja pateikt vienkārši palpējot, tas ir taustot zem ribu loka, ja akna bija cieta, tad jau visa ceturtā pakāpe bija un tā kā nevarēja agrīni diagnosticēt. Šobrīd mēs jau varam pateikt jau sākuma stadijās. Izmaiņas. Jā, bet tas, ko mēs meklējam, tas ir kaut kāds cirotisks izmaiņas, kas saistīts varbūt ar aknu cirozi, ar kādiem procesiem. Tad... Jā, mēs skatāmies, cik akna ir blīva un, piemēram, ja ir šī, ja ir akna ciroze, tad ir ļoti liela varbūtība, ka attīstīsies aknu vēzis. Tas ir vienam no 10 aknu cirozes pacientiem attīstīsies aknu vēzis. Līdzīgi kā C hepatīta laikam, jā? Tad... Ja, C hepatīts arī, viņš, ja viņš ir progresējošs C, B hepatīts, viņš var beigties ar cirozi un tālāk arī attiecīgi aknu. Audzējiem. Jā. Kaspar, es tad esmu dzirdējis, ka tāda diezgan populāra screening metode ir metode, kas par fibroskan. Mums būs arī šeit neliela animācija, vai jūs nevarētu īsumā izstāstīt, kas tā ir par tādu metodu un kāds ir viņas pielietojums šo? Jā, viņa fibroskan darbojas kā viņa ar sonogrāfijas principu, Jā. Kad skaņa tiek raidīta un šeit jūs redzat, kā izskatās šī iekārta. Pie ķermeņa pieliek tādu detektoru ar gēlu, līdzīgi kā sonogrāfijā, viņš rada tādas tā kā šāviens. Pacients jūt tādas nelielas sitienas pa sānu un kopā veic 10 mērījumus un šo rezultātu attēlo kilopaskālos, kas ir tā kā skaņas spiediens. Un šis iekārts rāda, cik korekti to izmeklējumu veic, un šeit redzam šie mērījumi, kas ir par vidēju no 4 līdz 5 kilopaskālu, un mēs varam klinicistam pateikt, kādā stāvoklī ir akna. Un vēl plus ir, ka šo iekārtu var noteikt, cik daudz aknās ir tauka. Jo ļoti bieži ir aknas aptaukojās, kas arī ir ļoti liels risks faktors slimībām. Tas ir saistīts ar ēšanu, tā aptaukošanās kaut kādā mērā, vai tas ir kaut kāds? Tas varbūt saistīts ar ēšanu un ļoti bieži saistīts ar alkohola lietošanu, jo alkohola lietošana arī izraisa akna aptaukošanos. Jā, kā ir ar tiem saldumiem šeit ir speciāls tāds, ziniet, emergency chocolate, tāda pirmās palīdzības šokolāde, kas ielikt tādā speciālā kārbā, kur jāizsit stiklis, lai viņi dabūtu šokolādi, ir kaitīga aknām? Es domāju, mazos daudzumos nav, bet jā, lielos daudzumos noteikti. Tā kā būtu pareizi šokolādi turēties, bet ieslēgt. Ārkārtas gadījumos. Ir tāds teiciens, ka norma tas ir saprātīga mērenība visā. No labi, nu tad lai šokolādi pastāv būrītī. Jā, bet ja mēs virzamies tālāk, tad mēs tojamies tam, ko sauc par elastogrāfiju, kurā ir arī zinām vēsturis, saprot, ka tur ir vairākas paudzes. Un Latvijā sonoelastogrāfija savā laikā sāk lietot daktari Sanda Lapuķi, veselības centrā 4 starp citu, un tas jau bija vairāk kā 10 gadus atpakaļ, mēs kaut kādi 11 gadi, kad šī metoda parādījās, un sākumā daktari Lapuķis daudz lietoja krūšu izmeklējumos. Kas šobrīd ir noticis ar šo metodu un ko mēs varam par viņu? Šobrīd šī metoda sākumēja lietoja tiešām virspusējiem orgāniem, un bija pirmās paudzes tā sonogrāfija, kas bija ļoti prasīta no tā sonogrāfija, kas skatās ārsta, tad iesaisti, viņam vajadzēja deformēt šo orgānu, piemēram, krūti, un attiecīgi saspiest veidojumu, pēc tās sprieda, cik veidojums ir blīvs. Jaunākās paudzes sonogrāfi, viņi paši rada spēcīgāk šo signālu, un mēs varam veikt mērījumus, kas jau ir tādu ticamāk, un nav tik daudz atkarīgi no tā sonogrāfijas veicēja. Un vēl ir tā, ka no virspusējiem orgāniem elastogrāfija ir aizgājusi, tagad mēs varam veikt praktiski visur. Aknās, liesā, aizgaņu dziedzerī un ļoti daudz notiek. Vairogu dziedzerī arī? Vairogu dziedzerī mēs ļoti ikdienā, pat teikt, standarta izmeklējumos, ja mēs atrodam mēzglus, tad mēs katram mēzglam pieliekam klāt elastogrāfiju, lai pateikt, cik mēzgls ir blīvs. Jā, tad, lai gnosties, nozīmē, ka vairs jums nav jāspiež ar to detektoru. Jā, nav jāspiež, nē. Mēs jā, viņš pats raida tātad kaut kāds speciāls viļņus akustiskos, jā, kas atstarojās pēc tam un... Jā, tā kā milzīgs progress, un tas nozīmē, ka tajā mazajā detektorā ir iebūvēta ārkārtīgi augstas kosmiskas tehnoloģijas lietas. Jā, un mēs varam precīzāk spriest par šo veidojumu dabu, vai viņš ir labdabīgs vai ļaundabīgs, jo visi ļaundabīgie veidojumi parasti ir blīvi, cieti, un tas arī parādās šajos izmeklējumos. Un iegūtie mērījumi, pēc tam mēs salīdzinām, lai spriest... Jā, mēs varam viņus salīdzināt
tā kā dinamikā man būs ļoti liels labs piemērs, kur kas parādīšu, kā darbojas. Jā, tad varbūt arī apskatīsimies, kā šie metodes dažām notiek, jā, lūdzu. Tad mēs viņu veicam ar standarta sonogrāfijas iekārti, kas ir aprīkota šo elastogrāfijas programmu. Šeit jūs redzat mērījumu, šī pēdējā paudzes elastogrāfija, ka mēs redzam, cik precīzi šos mērījumus veic. Un līdzīgi, kā izmeklējums notiek kā fibroskana, mēs pieliekam detektoru un veicam mērījumus. Bet pluss ir tāds, ka mēs veicot šos mērījumus, mēs arī redzam aknu struktūru, mēs redzam veidojumus. Šeit ir tabula, kurā parādīti šie mērījumi, kurus mēs tālāk nododam ārstiem. Jā, šeit mēs varam redzēt aknas asins vadus, žultas vadus, redzēt žultas akmeņus un izmantot arī speciālus doplerus. Šeit ir tāds īpaši jūtīgais doplerus, kur mēs redzam pašas mazākos asins vadus, kas ļoti palīdz diagnostikā. To var izmantot gan nierēm, gan aknām, gan arī virspusēji novietotiem orgāniem. Šeit, piemēram, ir aknas asins vada. Parastais doplers, un šeit ir tas īpašais doplers, ar kur mēs redzam pašas mazākos asinsvadus, kas palīdz veidojumu, analīzē un arī precīzāk novērtēt asinsvadu anatomiju. Un šeit ir vairogdziedzera izmeklējums, kur šis gan ir normāls vairogdziedzers, mēs mezglus neredzam, bet ar šo dopleru mēs varam precīzi izvērtēt asinsvadus, un ja ir kāda aizdomīga vieta, tad mēs precīzāk varam aprakstīt un pastāstīt, daktariem. Šeit ir pirmās paudzes elastogrāfija aknām, un šeit ir jaunākā elastogrāfija. Pacientam gadu laikā progresēja fibroze, un šeit jūs redzat veidojumu aknā. Un tās iekārtas tendējās kļūt arvien mazākas, un šobrīd viņas ievieto arī telefonos, ka ir tādi pavisam mazas iekārtas, vienkārši mēs piespraužam detektoru, ko var izmantot ģimenes ārsti, un pacientam vienkārši pie gultas mājās aiziet ar sonogrāfu un izvērtēt. Jā, es te lasot populāro medicīnas literatūru, kas par ievēroju, ka medicīnas sabiedrība ārsts notika kaut kādas apmācības, kurās arī jūs piedalījāties, un arī šī kompānija ir beidzot iegādājusies šādu te līdzīgu iekārtu, kādas mums jau ir vairāk kā gadu šobrīd, jā, un tad metodi ir plašumā, es saprotu. Jā, viņi ļoti plaši pielieto, un mēs elastogrāfiju lietojam jau no pirmās dienas, kad viņi vispār bija pieejami pasaulē, un šobrīd arī izstrādātāji sadarbojās, viņi mēģina uzlabot šīs iekārtas, ieviest jaunas, vēl kvalitatīvāk šos izmeklējumus, viņi aktīvi sadarbojas, un mēs izmantojam paši jaunākās iekārtas, un viņas vienmēr tikko iznāk kaut kādas atjauninājumi, mēs viņas liekam lietā. Jā, nu tas nav lēts prieks. Es zinu, ka jūs arī tikai aicināts uz Vāciju, uz speciālu tādu semināru, kurš bija veltīts ja, šiem aknu izmeklējumiem ar elastogrāfijas metodu. Jā, mēs bijām Charité klinikā, un tur bija speciālisti no visas pasaules sabraukuši, viņi rādīja, kā pareizi veikt šo izmeklējumu, un par nākotnes projektiem, un bija ļoti interesants viens gadījums profesors, viņš šo elastogrāfiju mēs varam veikt vienā zonā, bet un kā aknas biopsiju mēs vispār paņemam tikai ļoti mazu paraugu, un par to nevar spriest par kādu vispār aknu kopumā, jo viņi var būt dažādi. Tas profesors bija izdomājis, kad zem pacienta kušets palika tāda ļoti liela skaļruna subwoofera, un tad viņš to pacientu vibrēja, un tādā veidā viņš ieguva datus par visāku. Bet tas šobrīd ir izstrādes procesā, es ceru, ka viņam veiksies, un ka mēs redzēsim šo produktu, bet ļoti interesants, ka viss pacients vibrē. Jā, nu jūs turat roku uz pulsa, un šobrīd arī šo metodu tad attīst tāds kompānijas kā Toshiba un Philips, kuras sacenšās un arī General Electric mēģina šobrīd pietuvoties, bet tā, tie ir paši lielākie vaļi šajā tie nozarē, kas rūta sonogrāfija. Un mūsu rīcībā šobrīd, tad es saprotu, ir visa jaunākā tehnika, visu ražotā izpildījumā praktiski. Jā, mums ir paveicies, mēs varam salīdzināt, kā šie ražotāji strādā, un tiešām šie divi ir ļoti labi, ļoti labas kompānijas. Un šī izmeklējuma ir ļoti ātri veicama. Praktiski dažās sekundēs mēs varam spriest par aknas blīvumu, jo dažkārt aknas izskatās vienādas, vienkārši tā pelēkais tons ir līdzīgs visām gan normālām aknām, gan arī izmainītām. Tāpēc ir jāpieliek elastogrāfija, kas aizņem dažas sekundes. Nu jā. Ja mēs atgriežamies pie tādas pēc tam vienkāršas lietas, mēs tam runājam arī par tādu, faktiski primitīva atradne, kā šie žultas akmeņi.
kurš tomēr arī atrodas diezgan daudziem cilvēkiem un arī ar tur nevajag ilustrogrāfiju, saprotu, pietiek ar klasisku ultrasonogrāfiju. Kāds ir jūsu interesantākās atradzes, Dr. Laganovska, cik lielu žulsakmiņus var atrast cilvēkam vispār? Cik daudz? Ar sonogrāfijas metodi var atrast sākot no maziem punktveida 2 milimetrīgiem akmentiņiem līdz akmeņiem, kas ir aizauguši un piepildi visu pūsli. Tik lieli? Jā, lieli mēdz. Cik lieli tie varētu būt apmēram? No, tā kā ola. Tā kā ola? Tā kā olas mēdz būt. Nu, varbūt tas nav tas biežākais gadījums, bet paipaloliņas noteikti. Un tad ir, kas ir aktuāla lieta, tie ir akmeņu žultsvados. Tā ir liela problēma. Bieži, tas ir ļoti sāpīgi. Tas ir ļoti sāpīgi, jo viņi mēdz migrēt un izsauc sāpu lēkmes. Arī, teiksim, pacientam, kuram ir veikta holecistektomija, viņam ir tas žultspūles izoperēts, bet sāpu lēkmes turpinās un tie vadi ar kaut kā jāpārbauda pēc laika. Un tad, protams, kad primārais atkal ir ultrasonogrāfija ar augstas izstiršanas spēju, var ļoti labi, ļoti ātri nodiagnosticēt akmeņus ne tikai žultsvados, bet ir aizkuņu ziedzeru vadā. Dažkārt jau ģimenes ārsts var saprast, ka tur ir akmens vadā, jo šis akmens var būt tik liels, ka viņš aizprost un žults uzkrājās un pacients paliek dzeltens. Tas ir. Pareizi, jā. Jā, arī tas dzelts. Jā. Man bija interesants gadījums, kad pacientai bija arī šāds akmens apmēram uz 3 cm un bija akūts iekaisums, bet viņa operāciju nevarēja veikt un tā kā viņa novēroja. Pēc kādu laiku šis akmens pazuda, viņa iestājās nodaļā ar zarnu aizprostojumu. Akmens bija izlauzies no žultspūšļa uz zarnu un tālāk aizgājis pa zarnu traktu. Un, tā kā bija šāda interesanta komplikācija. Tā arī notiek. Wow. Nu jā. Kas tomēr būtu mums visiem pacientiem parastajiem jādara, lai mēs mazliet varētu kontrolēt, kādā stāvoklī ir tātad aknes un šie žults ceļi? Kāda ir ieteikuma? Kāds būtu, teiksim, pārbaudes jāveic un cik bieži? Es ieteiktu veikt standarta analīzes reizes gadā un ik pa laikam veikt sonogrāfijas izmeklējumu, jo ar sonogrāfu ļoti labi redz aknes. Tas ir tāds vienmērīgs orgāns un mēs precīzi varēsim redzēt, ka tur būs kādas izmaiņas. Gan veidojumi, gan žultsceļus mēs varēsim izvērtēt un arī elastografiju. Tam ir kaut kāds sasaist arī ar vecumu un dzimumiem, kuri dzimumi cieši vairāk, vai teiksim ar cilvēku kaut kādām īpatnībām, konstitūciju, no tā, cik viņš tievs resnes un tam līdzīgi. Nu, ir nozīme arī ģenētiskai pārmantotībai, bet ir slimības, kuras biežāk sastop vīriešiem, kuras sievietēm. Un tā, piemēram, hemangioms ir biežāk sievietēm, arī ir fokālas nodulāras hiperplāzijas saucamajā veidojumā, arī biežāk sievietēm. Bet ir slimības, ko biežāk sastop vīriešiem. Tad ir onkoloģiskas lietas. To tā viennozīmīgi nevar pateikt. Bet vecumam arī nozīme tomēr, ja? Tad maziem bērniem varbūt, ka tik bieži nav jāveic kaut kādu izmeklējumu, kā cilvēkiem virs cik gadu vecuma būtu jāsāk pievērt. Protams, ja ir riska faktors smēķēšana, alkohols, tad risks, kad būs kaut kāda atrada, ir lielāks. Un sākot no 40 gadu vecuma, es domāju, vajadzētu vismaz reizi uztaisīt. Jā. Nu skaidrs, nu ko, nu acīm redzot ir jārūpējās par ļoti svarīgo orgānu. Lai mēs visi būtu ar veselām aknām, visā šie vārdi tādā izpratnē gan pārnestā, gan tiešā nozīmē. Atcerēsimies arī, ka ir jāizvarās no kaitīgiem faktoriem, ir jāpārbaudās un pilnīgi noteikti alkoholam ne. Un sevišķi tiem, kam kaut kādas problēmas jau ir. Cienīgie kolēģi, liels paldies par interesanto stāstu un par paraugdemonstrējumiem. Tiksimies nākošajā redzīmā nākotnes medicīna nākošanā nedēļa.